Labdien, šī video virta un turpmāko laiku jums būšu ēžana. Šodien pagatavošu ļoti garšīgu pastēti. Recepti atbalsta internetu veikals Ķēķis LV. Tā vajadzēs vistu aknu, sviests, eļļa, lukalni, puravi, selerijas sapni, lauglaps, maržīgie pipari, sapkanā paprika un sāls. Tā, puravus varu var ņemt sīpulis vai piešu. Bet man labāk garšo puravi nekā sīpoli, tāpēc izmantoju. Un nedaudz savādā garsa nāk ar puraviem. Tā, kad tie sagriezti, tos apcep sviestā. Kopā ar sarīvētiem burkādiem. Un selerijas sapni. Un, kad cep, iesaku arī pie sviesta pievienot nedaudz eļļu. Tā, kamēr man tur sutinās, cepās, pa šo laiku pagatavošu aknu. Tās man jau ir iepriekš noskalots, un tagad viņas jāaiztīra. Nu, teiksim tā, jāizgriež viss tas, kas nav aknas krāsā. Un tagad pievieno plātā. Un apcep kādas minūtes 8-10. Tā, un tagad, kad viņi jau ir apcepti, ja nav buljons, tad arī var pievienot klāt ūdeni, nu kādu pusglāzīti, jo pēc tam vajadzēs atšķēdīt to pastēli. Tagad pievieno pārējās garšvielas, jo aknai sāli jāliek pašā beigās. Ja pieliek uzreiz, tad viņa tā paliek tāds salsa. Tas arī nav domāts, ka tikai pastēli gatavo, var arī vienkārši kucēt. Tā, nu un tad noņem noguns un paturē minūtes 10 zem vāka, lai viss garšvielas ievākā. Un tagad visu lieku blenderī. Un taisu biezeni. Pievieno sviestu. Te tagad arī tā, var arī pievieno sviestu, var arī eļļu. Pēc vajadzības atšķēdē buljonu. Gatavu masolu trauciņā. To atzesē vai arī uzreiz var smērēt uz maizītes un ēst. Es paturēšu kādu stundiņu leduskapiem. Tā, nu ko, jāķerās klāt. Jādzirš uz maizīts un jāsniedz galdā. Man atliek pateikt, paldies par uzmanību, gatavojiet, lai jums labi garšo, balso, seko, iesaku citiem, paldies par uzmanību. Recepti atbalsta internetu veikals Ķēķis LV. Visi virtuves pietiekami vienā vietā. Uz tikšanos!